Da, os cartinhas. Comissicativa, não tem outra os cartinhas. Da produção das cartinhas, a polícia a ser sempre na primeira. Ja, pochuj kamień Sky, tak jest. James te. Stāsts. Pēc pasas vils, viņš izgāja no mājas, pataisno bez līkumiem, viņš škrogāja. Pa ceļu kokčīs, lai būtu točīgs, pie rokas lomīgs, lai var atslēgt Moskvičs. Jo kaimiņš nedusmo, ja Vilis brauks iet usot, pie šāda tipa gadījumiem sem bija jāpierot. Vilim nesit, viņam bita līdz. Dāmas dabūja, kaut viņam nebija izskatīts, katru trešais čals bija viņam izpalīgs. Pelnīja kāpos pēc noteikts disciplīnas, sen zaļais koks vislabāk gāja vitamīns, bet tajā vakarā notika, kas negaidīts. Viens no turistiem gribēja būt bezbailīgs, Vilis zināja, ka nebrauks prom nesodīts. Aiz restēm nu jau kāds laiks ir pavadīts, diez vai Vili kāds brīvsolī atradīs. Jā, hello. Čau, Vili. Sveiks. Ko darīsi vispār, kā klājās? Vācijās baigais sūdzi sastrādāt, es pazudīšu kādu laiku. Nu jā, es jau padzirdēju par tādu lietu. Uz kurien tad dosies? Paslēpšos kādā siltā vietiņā. Ā, uz siltu laiku domā pazudīšu? Nu tā, kamēr viss norimsies. Nu kad būs galā pados, taču čomam ziņu? Bet, protams, jā, tu taču man kā brālis. Nu jā, bet vispār es to zvanu ar tādu lietu. Kad man ir piedāvājums, mēs ar bosu izdomājam tādu plāniņu. Es nē, klausies, vecīt, es tagad nevaru, man jāiet. Dzird lidušiņu. Nu, bet... Tagad Vils pazūds. Neviens nav viņu atradis. No valsts bija aizbraucis. Vecos paradumus atmets. Palmas pludmals. Meitenes bikīnī. Novilts tupels. Klāzē vēs martīnī. Redzēja, kā biznes pēc it dzīves sagandē. Riskantās lietas un šastai pagātnē. Sīv bērni tagad primārais ģimeni. Nevis mentu uzpirkšana mūžīgās ģibels. Sekoju piedāvājums Vils atteikt tādu plānu nespēj. Pēdējais darbiņš vairs tur savu kāju nespēs. Bija viņam paziņas, kuriem iestājās bezcerns. Tie paši čalīši, ar kuriem ņēma lēts vecerns. Vils sastādīja plānu, bija savs iecers. Atmets domas, ka viņu atkal pieķers. Vēro TV, turpat uz galda maska stāv. Bija jādod sārā, jo liktenīgais vakars klāt. Nu ko, sveiki, ģentlmeni. Sveiks. Nu ko, plānu izskatījāt? Jā, plāns ir galvā. Ir jā. Tas labi, kā šeit vai kā bērniem vispār Vili? Nu ko, viss kā labi, bet cerams, ka būs labāk. Būs pēc šitā. Nu ko, ieroši pielādēt? Ir gatavs boss. Jā, vecīt. Tas labi. Tātad, visi plāni zina. Mašīna var plēc pievirumsēt kaut kur tā. Ok, kā piemērā. Tātad. Klau, visi atcerās plānu, ja neatcerās paskaidro šoreiz. Vili, tu ar Janku dodies iekšā, pie seifa. Es palikšu ārā apsargāt klientus un apsargas vispārējo. Tātad, uzlūciet maskas. Jā. Noreiz plāns ir gatavs, mēs to izdarīsim un iesim apskatot sasodīto naudu beigās. Jā, esmu gatavs tam. Davai, es ziet. Viņš skrīnam. Ok, davai. Aiziet! Vils iegāja bankā, pīroks, pisciks. Kolēģi jau klaigā maskējušies kā fiftiks. Visiem būties zemē, kā sierē kājās. Nopoks nostredzēs, kā stroķi šaujās. Naudu maisā, kursties ātrāk. Vilim jau plāns, kā seifa šifru atklāt. Kots pateikts, viņš piekodina pogu nespied. Es teikšu tikai vienreiz, es joks nesniedz. Viņš piet pie menedžera. Steigšu kājās, iesim palīdzēsi seifu atvērt vaļā. Ar kāju viņam spērīt kā vīnogas pies. Pacer viņu gaisā pie vaiga pistoli liek. Mūti ciet, tik pamēģini pateikt, ko liek. Jo savādāk ar lodi tev saldu sapņu sniegt. Saivs vaļā, biķi liek somā. Par plāniem pēc lopījuma jau tagad tiek domās. Viņš tev jau krāsainu bildi saliek. Bet tas viss sabrūk, kad viņš izdzird šāvien. Galvā panika iestājās, ko darīt tālāk. Boss sašalts, menti jau gaida ārā. Viņš negribēja papis cietumā sēdēt. Par dzīvākus restēm ar ģimeni piķi tērēt. Tagad viss pēc šos manes izstāst. Trats galvā piķi zemē, ausīs trauksmes signāls. Durvis vaļā, meti bankā, viņš saskrien. Janka aizmūk, bet zaļie Vili sasien.